Re, viss ēters ir te! Savukārt Mālpilī šodien bija iespējams nogaršot īstu ukraiņu boršču. Pret ziedojumiem to mālpiliešiem un pilsētas viesiem dalīja no kara aizbēgušās ukrainietes, kas patvērumu ir atradušas Mālpilī. Iniciatīva radās vietējiem aktīvistiem, kas šādā veidā cer iesaistīt ukraiņu bēgļus vietējā sabiedrībā. Un arī tur pabija Māris Klūga. Mālpilī līdz šim ieradušies 158 cilvēki no Ukrainas. Gandrīz puse no viņiem ir bērni, kas jau uzsākuši mācības vietējā skolā vai bērnu dārzā. Mālpils aktīvisti meklē dažādas veidus, kā bēgļiem palīdzēt. Šodienas aktivitāte – tirgus laukumā ukrainietis pret ziedojumiem dalīja pašu gatavotu boršču. Ļoti grūts bija ceļš šurp, bet visu mūs pieņēma silti un tas palīdzēja. Esam pateicīgas. Vastoka Ukrainas. Esam no Ukrainas austrumiem, Harkivas. Izbraucām cauri visai Ukrainai, vispirms uz rietumiem. Tad caur Poliju, Lietuvu nonācām Latvijā. Palikām šeit. Mūs šeit pieņēma, par ko ļaudīm esam pateicīgas. Nezinu, vai tā var teikt, bet šīs šajā mirklī man liekas kā otrās mājas. Nezinu, aktuāli lisi čas, kas atvitaroja domu. Katram zupa tiek pasniegta ar smaidu, un atmosfēra tirdziņā ļoti draudzīga. Tomēr stāstot par mājām, ukrainietēm tek asaras. Mums Harkivā palika vecāki. Ir smagi. Katru dienu sazināmies. Protams, ir ļoti smagi, jo tur palika radinieki, tuvākie draugi. Turamies. Diržimse. Vai nu tiešām kāda ļoti īpaša recepte, vai arī palīdz arī dzestrais laiks, taču rinda pie borša telts paliek ar vienu lielāka? Ļoti garšīgs upīt. Katru rītu varētu šitā sākt, jā. Ziniet, tās nu, reāls. Es jau nezinu, kā viņš varat Ukrainā garšot vēl labāk, vai ne, bet nu, ir yes. Vai ne? Ļoti garšīgi, jā, šajā laikā, kad ir vēss un augsts un vispār tā ļoti simboliski. Ideja par boršča vārīšanu radās Mālpils iedzīvotāju grupai Mālpils iedvesmo. Viena no grupas aktīvistēm Kristīna Jonīte Jurkeviča uzsver, iespējams bēgļi Latvijā ir uz ilgu laiku, tādēļ svarīgi sadraudzēties pēc iespējas ātrāk. Ēst gatavošana ir viens no veidiem, kā to panākt. Šķiet, kad ukraiņu sievietes ir ļoti saimniecisks un ārkārtīgi atvērts, un mēs redzējām to potenciālu, ja mēs spēsim nodrošināt iespēju viņām to darīt, tad viņas var integrēties mūsu tirdziņā, un, kā teikt, visiem ir forši, viņām ir pašām iespēja nopelnīt savu līdzekļus, kas tiks izlietoti nu, visai tai kopienai, kas šeit uzturās. Kāds ir ukraiņu boršča noslēpums? Dvēseli. Ar dvēseli un no sirds, un katrai saimniecei sanāk savējais, oriģināls. Ar boršču mālpiliešu ukraiņu virtuves iepazīšana nebeigsies. Pēc divām nedēļām tādā pašā veidā šeit tiks pasniegts arī ukraiņu plovs. Māris Klūga, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.